Pēc gadu rindas nevēlīgas, kad nokrits neviens vien mats, no jauna dzīvo tie patīkas, no jauna augšup veras skats. Kā brīnums kājas ceļas viegli, un elpa krūtīs neaizskrīt. Viļtāla mūzika un smiekli, medus blāzma apvārsnī. It kā tur slēpies vēl ar vienu kāds mātu, tāļu paicinot. Un atkal, par šo gaismas dienu var mūža bagātības dot. Šo Broņislavas Martuževas dzejoles sveicienam izvēlējos tāpēc, ka tad, kad man ir ļoti grūti, es parasti lasu viņas dzeju. Es iesaku arī jums to pamēģināt, gan viņas dzeju, gan viņas dzīves stāstu. Bet no sevis es gribētu novēlēt spēku tikt pāri visām likstām un prast novērtēt katru dzīves dienu un katru dzīves mirkli. Un vēl es jums sūtu sveicienus no visa Latvijas Nacionālā teātra. Lai izdodas!